Čau. Labdien, cik cilvēku plus mašīnā? Trīs. Divi pieaugušie, viens bērns? Jā. Lielas paldies, var braukt tālāk. Braukt. Noskaņojumi? Labs! Tiks uzrādīt rezultāti, jā? Ja? Nu, mēģinās. Iestiprinās jaunieši, jā? Ja? Šašticiņi! Zupiņ, pupiņ, zupa, kotletīte! Jā? Enerģijai! Iesim pa trasi, iziesim gabaliņu, apstīsimies. Ej. Nu šo, ot, kaut kur apmēram no šeienes, te brauks uz iekšu, ja? Mēram šitien te kaut kur. Ot. Un atceries, ka tev tunī pirmajā līkumā nevajag ietriekties, pišķīt ar loku. Uā! Nu ko treneri domā un tiesneši par šo te braucienu? Kas to var zināt, kā būs? Trasa man patīk un gonk arī. Ja brauc ar maudu, man arī skatīt uz to priekšā. Un šitas gan izskatās kā siena. Vai nē, teiciens manā mototrasītē. Nu kā pati kvalifikācija? Divkārši. Vienreiz piegulies tikai, ja? Jā. Bez piegulšanās būtu pavisam labi. Es nenofilmēju, kā tu tās divas meitenes ļoti skaisti apzini. Ļoti skaisti tu apzini. Piebrauc viņām priekšā, viņas pilnīgi tur saminstinājās, nesaprat, ko tagad darīt. Tas bija ļoti labi, ļoti skaisti. Šitenī pie televizora līkumā, pēc taisnītes. Tu biji pēdējā, tu viņus apzini pa to taisnīti, piebrauc priekšā un aizbrauc. Ļoti skaisti bija. Nu labi, šodien izskatās, ka cīņa pa 4. 5. Vietu būs. Tā kā savā stiliņā viss, es ceru, izdosies. Vecākiem, nelienam trasēs, staigām blakus trasēs. Ja pieteram, mūko tos, skatāmies un pazakamies.
feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Tā bija jums tur, Miglāni, jums bija daudz priekšā tev. Un varbūt, ka tu varēji tur kaut kur vēl pa taisnītēm stiept un tā, bet es domāju, tu nenoturētu viņam līdz tās rāvu kā trakas. Bija okay, vai ne? Un savā stiliņā, vai ne? Mierīgi, bez stresa. Jauki bija, vai ne? Gaidīsim otro braucienu.
Nu kā patika brauciens? Kas tev tur sāpīgi piegūlies vai kas? Nu jā. Kāpēc beigās palika tāda lēna? Nu jo man īsti nu. Slinkums bija braukt? Kaindi arī, jā. Nevajadzēja īsti steigties, tu teici? Nu, tāpat tās tā, kas aiz manis nenoķertu mani un tās priekšējās viņas nepanāktu. Bet redzi, tā nokrita divas reizes un vēl viņa atrab otkā iebrauc, kas aiz tevis tā ceturtais numurs lietuviete. Viņa iebrauca mīkstajās un akal netika tev garām, bija pamatīgi, tu tur varēji cīnīties ar viņu. Viņai nebija tik viegli nemaz tev garām tik, kā tu iedomājies, viņa divi apri nevarēja tik garām. Bet tu tur sāpīgi nokriti vai nē? Nu, nē, sāpīgi nē. Viņa tur visa skrita šodien, nu, vai meimuroja. Tagad tā trasa izbraukt nebija jau vairs tik viegli nemazā. Čau! Čau! Pa kur nobrauc? Pa otro. Malu. Tikai laureāti. Jā, nu, diena beigusies. Iesākām ar tevi un beigsim ar tevi skaisti. Ok, nu ko, sākam? MX50 rūķīs! Bruno! 7. vietā! Kārlis Galiņš! 6. vietā! Elisejs Čekūravs! Un pirmā vietā Noels Balots no grāda! Piektā vietā Marta Parcāne! Otra vieta un kausotbola! Un kausotbola! Urā! Un pirmā vieta Patrīcija Bērziņa! Tā, meitenes rokas augšā!